Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā pravieša Jeremijas grāmatā 7. Nodaļā no 1. Līdz 11. Pantam. Vārdi, kas Jeremijam nāca no kunga. Stājies kunga nama vārtos un sauc tur šos vārdus. Klausieties kunga vārdu, jūs, visi jūdi, kas pa šiem vārtiem nākat zemoties kungam. Tā saka pulku kungs, Izraēla Dievs. Lai jūsu darbi un gaitas kļūst labi, tad es mājošu pie jums šajā vietā. Nepaļaujieties uz viltus vārdiem sacīdami kunga templis, kunga templis, kunga templis. Ja jūsu gaitas un darbi kļūs labi, ja jūs spriedīsiet taisnu tiesu un neapspiedīsiet ne svešinieku, ne bāreni, ne atraitni, un neizliesiet nevainīgas asinis šajā vietā, un nepielūksiet citus dievus, paši sev par ļaunu, tad es mājošu pie jums šajā vietā, zemē, ko es devu jūsu tēviem uz mūžīgiem laikiem. Redzi, jūs paļaujaties uz melu vārdiem, kas neko nedod. Kādēļ jums zakt, slepkavot, pārkāpt laulību un melīgi zvērēt un kvēpināt bālam un pielūgt citus dievus, kurus jūs nepazīstat, un tad jūs nākat un stājaties manā priekšā šajā namā, kas saukts manā vārdā un sakāt, tagad esam glābti un darīsim visas šīs preteklības. Vai jums šķiet, ka šis nams, kas nosaukts manā vārdā, kļuvis par laupītāju bedri? Patiesi, arī es to redzu, saka kungs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Uzdrošināšos apgalvot, ka lielākā daļa cilvēku nav līdz galam apmierināta ar savu dzīvi. Visāda veida uzlabojumi un visāda veida attīstība būtu nepieciešama katram no mums visdažādākajās dzīves jomās. Vai mēs domātu par savām attiecībām, vai mēs domātu par savām finansēm, savu profesionālo darbību, garīgo izaugsmi un tā tālāk un tā joprojām. Vēl vairāk cilvēku, kurš mēģinātu mūs pārliecināt un gribētu mums iesāstīt, ka nu ar viņa dzīvi jau nu viss ir vislabākajā kārtībā, ka tā ir pati pilnība, tajā nekas netrūkst, nu tādu cilvēku mēs šķiet pamatoti uzlūkotu ar aizdomām. Jo mēs jau patiesībā nojaušam un saprotam, ka dzīves laikā pilnība nav sasniedzama. Cilvēks vienmēr ir ceļā, cilvēks vienmēr tikai top un veidojas. Un līdz ar to dažādi šķēršļi, dažādi apgrūtinājumi, izaicinājumi būs jāpārvar atkal un atkal un atkal un atkal. Kā kristīgi cilvēki, turklāt mēs zinām arī to, ka pozitīvas pārmaiņas un attīstība mūsu dzīvē nav iespējama bez Dieva klātbūtnes, bez viņa žēlastības. Jo cilvēks nevar visu zināt pats, viņš nevar visu varēt, viņš nevar visus apstākļus un procesus kontrolēt. Reālajā dzīvē ļoti daudz ko nosaka dažādi no mums pilnīgi neatkarīgi faktori, kuru izcelsmi mēs nezinām, nevaram noskaidrot un nevaram izskaitļot. Tās varētu dēvēt par nejaušībām, to varētu saukt par Dieva žēlastību. Brīžiem mums liekas, ka mums ļoti neveicas. Pēc kāda laika to notikušo mēs novērtējam kā patiesībā lielu veiksmi. Atkarīgs droši vien no ticības un tā brīža perspektīvas. Bet jebkurā gadījumā tātad es pieņemu, ka ik viens no mums gribētu piedzīvot savas dzīves kādus uzlabojumus. Un kā jau secinājām, tam būtu vajadzīga Dieva klātbūtne un viņa atbalsts.
bet izskatās, ka tieši šajā jautājumā mēs varētu sastapties ar nopietnu problēmu. Vismaz tā šķiet, lasot pravieti Jeremiju, kurš vienā brīdī piedzīvo tādu kā atklāsmi, kā vīziju par to, kā tad lietas patiesībā notiek. Tā saka pulku, kungs, Izraēla dievs, lai jūsu darbi un gaitas kļūst labi, tad es mājošu pie jums šajā vietā. Lai jūsu darbi un gaitas kļūst labi, tad es mājošu pie jums šajā vietā. Ja tā uzmanīgi ieklausās un padomā līdzi, iznāk tāds kā apburtais loks. Lai uzlabotos mana dzīve, man ir vajadzīga Dieva klātbūtne, viņa palīdzība. Bet Dievs saka, ka būs klātesošs manā dzīvē, tikai tad, ja uzlabosies mana dzīve. Zināms, strupceļš, tāda kā bezizeja. Tas izskatās tā kā jūs zinat, ka suns kādreiz mēģina noķert savu asti. Jo ātrāk skrien, jo ātrāk tā attālinās. Dzīve neuzlabojas, kā rezultātā Dieva klātbūtnes nav. Kā rezultātā dzīve neuzlabojas, kā rezultātā Dieva klātbūtnes nav. Tas pat nav strupceļš. Tas sāk līdzināties tādai lejup ejošai spirālei, kas agri vai vēli noved vienkārši pie spēku izsīkuma un sabrukuma. Nespēdams sasniegt iecerēto, proti pats uzlabot savu dzīvi un tādējādi nopelnīt, iemantot Dievu tuvumu, lai varētu uzlabot savu dzīvi. No tā visa manāmi paguris un izmisis, cilvēks sāk mēģināt, nu vismaz atbrīvoties no tās nepatīkamās izjūtas par savām neveiksmēm un neizdevušos dzīvi. Un dara viņš to, cenšoties sev iestāstīt, ka beigu beigās viss taču ir labi, viss taču ir kārtībā. Te ir kunga templis, kunga templis, kunga templis. Taču Jeremija saka, tās ir tukšas frāzes. Jo, ja Dieva tuvuma patiesībā nav, ja Dieva klātbūtnes pieredzes nav, tad kādēļ sevi mānīt un paļauties, kā šeit sacīts, uz melu vārdiem, kas neko nedod? Tā ir tikai tāda pašiedvesmas pilna runāšana, kura sākotnēji varbūt sniedz kaut kādu mierinājumu izjūtu. Bet beigās pie šādām runām pierod, un tās kļūst ne tikai par aizbildinājumu neko nedarīt, bet tās kļūst par attaisnojumu ļaunprātībai. Iestāstījuši, ka Dievs vienmēr ir ar mums, nu tad mēs nonākam pie tā, ko pravieti šeit saka. Redzi, jūs paļaujaties uz melu vārdiem, kas neko nedod, kādēļ jums zakt, slepkavot, pārkāpt laulību un melīgi zvērēt un kvēpināt bālam un pielūgt citus dievus, kurus jūs nepazīstat, un tad jūs nākat un stājaties manā priekšā šajā namā, kas saukts manā vārdā un sakāt, tagad esam glābti un darīsim visu šīs preteklības. Dievs it kā saka, ziniet, tukši vārdi, viltus runas neko nedod. Uz brīdi var jau piemānīt sevi un citus, taču dzīves patieso kvalitāti nosaka ne jau deklaratīvi teksti, ne jau ambiciozi paziņojumi, ne jau visādi bezjēdzīgi likumprojekti. Dzīves patieso kvalitāti nosaka cilvēka reālā rīcība. Cilvēka būtība atklājas viņa rīcībā. Ja jūsu gaitas un darbi kļūs labi, ja spriedīsiet taisnu tiesu un neapspiedīsiet ne svešinieku, ne bāreni, ne atraitni un neizliesiet nevainīgas asinis šajā vietā un nepielūksiet citus dievus, paši sev par ļaunu, tad jūsu dzīves kvalitāte uzlabosies,
tad jūs izjutīsiet patiesas pārmaiņas uz labu, saka Dievs. Tad es mājošu pie jums šajā vietā. Zemē, ko devu jūsu tēviem uz mūžīgiem laikiem. Un ievērosim, runa nav tikai par Dieva tuvumu viņa namā, kādā konkrētā templī, konkrētā baznīcā vai mošejā vienalga. Dievs šeit ļoti skaidri atklāja savas klātbūtnes mērogus. Visa zeme, visa pasaule ir viņa templis. Kā pie Jesajas mēs lasām, debesis ir mans tronis un zeme mans kājsols. Kādu gan namu jūs man varat uzcelt, kādā gan vietā es varētu apmesties, jautā retoriski Dievs. Nu lūk, ja vien mēs spētu apzināties, izjust, piedzīvot Dieva klātbūtni it visā, kas ir mums apkārt, ja vien mēs spētu dzīvot tā, ka arī caur mūsu reālo dzīvi Dieva klātbūtni varētu izpausties, taču nē, tā vietā cilvēks māna sevi ar tukšiem vārdiem un tukšiem rituāliem. Un Dievs turpina uzturēt savu apsūdzību. Pie tā paša Jesajas lasām, kādu gan namu jūs man varat uzcelt, kādā gan vietā es varētu apmesties, mana roka taču radījusi itin visu. Tā radies viss, saka kungs, taču es uzlūkoju nabagu. Un to, kam satriegts gars, kas mana vārda bīstas, kauj vērsi, nogalē cilvēku, upurē jēru, lauž sprandu sunim, pienes labības dāvanu, cūkas asinis, kvēpina piemiņai vīraku, gluži kā nosvētī elku. Tādu tie izvēlējušies ceļu pie preteklībām tiem dvēseli ielīksmojas. Citiem vārdiem, kad kunga nams, respektīvi visa cilvēkam dotā zeme un pasaule, tiek pārvērsta par laupītāju bedri, tam ir zināmas sekas, ar kurām nevarēs nerēķināties. Varēs runāt visu, ko gribās, varēs rakstīt visu, ko, varēs ražot visādus ideoloģiskus tekstus un attaisnojošus tekstus, lai aizsektu realitāti. Lai aizmālētu acis sev un citiem. Taču āgri vai vēlu, Dievs saka, dzīve gluži kā tāds īlens izdursies cauri to tukšo frāžu maisam un atklāsies tās sāpīgais zelonis. Un kārtējo reizi cilvēks pārliecināsies, ka sabrukušas viņa ilūzijas. Es domāju, vēstures gaitā mēs to varam redzēt pie ļoti dažādām nācijām, valstīm, impērijām, kuras kā tās cenšas attaisnot un aizbildināt savu rīcību, savu politiku, kā cenšas manipulēt ar informāciju, kā cenšas uzdot vēlamo par esošo. Un mēs zinām, jo agresīvāk un destruktīvāk ir šī rīcība, jo fantastiskāk un melīgāka ir nepieciešama ideoloģija. Taču agri vai vēlu, tas viss sabrūk. Jeremijas vārdiem runājot tādēļ, ka gaitas un darbi nav bijuši labi. Līdz ar to nav bijusi arī Dieva svētība un viņa klātbūtne. Mēs, protams, nevaram tādā tiešā veidā iespaidot nācijas, valstis un impērijas, taču vismaz par sevi gan mēs varam padomāt. Ko tad darīt? Kā dzīvot, saprotot, ka pārmaiņas uz labu ir vajadzīgas, bet sava spēka, sava resursa nepietiek? Un Dievs savukārt apsola iesaistīties tikai pēc labo pārmaiņu sākuma. Vai vispār ir kāda izēja no šī strupceļa? Ir gan. Vispirms pārtraucot sevi mānīt, pārstāt dzīvot noliegumā.
pārstāt nodarboties ar pašiedvesmu tur, kur tā vairs neko nevar mainīt. Nemēģināt sev iestāstīt, ka viss ir labi tad, kad patiesībā viss ir sabrucis un sliktāk vairs nevar būt. Citiem vārdiem atzīt savas izjūtas, nebaidīties no savām domām un secinājumiem un vērtējumu. Ko sacīja Jēzus, kad viņš pienaglots karājās pie krusta? Vai viņš tā klusiņām čukstēja sev, viss ir kārtībā, tas nenotiek ar mani, viss ir labi, tulīt kāds atnāks, man nemaz nesāp, man tulīt noņems no krusta? Vai viņš mēģināja nodarboties ar pašiedvesmu? Nē. Pēc vairākām stundām, kad virspriesteri līdz ar rakstu mācītājiem un vecajiem bija par viņu izņirgājušies, kad laupītāji līdz ar kuriem viņš bija sists krustā, viņu bija zaimojuši, mēs lasām Jēzus sauca skaļā balsī, Ēli, Ēli, lamā zabahtānī, mans Dievs, kādēļ tu mani esi atstājis? Tas bija viņa strupceļš, tas bija viņa izmisums, viņa nāve, viņa ceļa gals. Tālāk nekas nebija redzams. Un viņš izdarīja vienīgo, ko tajā brīdī varēja. Viņš atdeva sevi Dievam. Un redziet, tas arī ir vienīgais, pareizais lēmums brīžos, kad esam nonākuši pie savu spēku izsīkumu, pie savu spēju robežas. Brīžos, kad mēs atskārstam, ka realitāti vairs izmainīt nevaram, ka realitāti ietekmēt vairs nevaram. Nevaram to pat apslēpt vairs. Tādos brīžos būtu vienkārši jāapstājas, jāpārtrauc ilūzijas uzturošās aktivitātes, un tā arī jāsaka. Esmu zaudējis. Es vairs neko nevaru. Dzīves uzlabojuma nav, Dieva tuvuma pieredzes nav, es padodos. Dievs, dari ar mani, ko tu gribi. Un savādā kārtā tieši šī atzīšanās sev un Dievam, un nebūtu slikti vēl kādam citam cilvēkam. Tieši šī atzīšanās var kļūt par nozīmīgu pārmaiņu sākumu. Jo no tās lejupejošās spirāles, kā mēs kādreiz varam iedomāties ūdens virpuli, kurā esam iekļuvuši, no tās nevar izkļūt kārpoties un cīnoties tikt atpakaļ uz augšu. Tās lejup virzošais un centrējošais spēks ir pārāk liels. Izkļūt no šīs spirāles var tikai nolaižoties līdz pašai apakšai un atsperoties ar kājām pret dibenu, mēģināt izrauties sāņus. Un tad, izrāvušies sāņus, vienā brīdī secināt, ka tas mierīgais ūdens, kurā esmu nokļuvis, patiesībā mani ceļ augšu. Citiem vārdiem, ja gribam izglābties, mums ir savādā kārtā jāpārvar bailes, jāpārvar izdzīvošanas instinkti un jāļauj šķietami neprātīgai, neloģiskai rīcībai. Tā vietā, lai pārcilvēciskām pūlēm uz spēka izsīkuma robežas censtos paturēt kontroli pār savu dzīvi un riskēt ar totālu sabrukumu, vienā brīdī tomēr padoties un ļauties un piedzīvot, ka Dievs patiesībā te pat vien blakus visu laiku ir bijis. Tikai izrādās, ka daudz skaidrāk viņa klātbūtni piedzīvo tie, kā reizi tie, kuri apzinās sevi esam tukšus,
un nespēcīgus. Un tad notiks, ka mūsu dzīves sāks piedzīvot pozitīvas pārmaiņas, un mūsu gaitas un darbi kļūs labāki. Tikai to mēs vairs maldīgi nepierakstīsim saviem nopelniem, bet skaidri apzināsimies, ka tā ir Dieva žēlastība, kas tomēr nav, nekad nav mūs pametusi. Āmen.